Ei, vai zināji? Jā, es to zināju, jo mēs to pārrunājām vidusskolā domas sēdē aulā. Es esmu tik foršs, bet neviens negrib būt mans draugs. Neuztraucies. Vidusskolā domē mēs gaidām visus. Reāli tā gribas ēst, bet nu, vispār nauda nav. Es tev saprotu, bet es ēdīšu cepumus vidusskolā domas sēdē. 13. septembrī, 4. pēcpusdienā. Jūsu problēmā mēs atradīsim risinājumu. Skola ir tavas otrās mājas, tad Rīgas valsts pirmā gimnāzijas vidusskolā doma var kļūt par tavu otro ģimeni. Mēs jūs visus šeit gaidām.